Re, viss ēters ir te! Es lepojos ar to, ka man ir tādi draugi. Tā Krievijas prezidents Vladimirs Putins šodien reaģēja uz Panamas dokumentu pētījumu, kur atklājies, ka tuvam Putina draugam pieder vesels offshore tīklos. Kaut gan Krievijas neatkarīgajā presē šī ziņas izraisīja sašutumu vētru, eksperti pārliecināti Putina popularitāti tas neietekmēs. Vairāk par to, kā Krievija reaģēja uz Panamas skandālu Olgas Dragiļevas sižetā. Pie Panamas offshore stāsta strādāja gandrīz 400 žurnālistu visā pasaulē, bet pie tās skaļākās sadaļas veltītas Krievijas politiskās elites slēptajiem īpašumiem tikai trīs cilvēki – laikraksta, Novaja Gazeta, ārštata žurnālisti. Mēs uzmanīgi gājām cauri visiem ar politiku saistītiem cilvēkiem, vai viņu uzvārdi parādās dokumentos un vai mēs varam pierādīt, ar ko šie offshore uzņēmumi ir nodarbojušies. Tā mēs nonācām pie iespējams skaļākā stāsta par Sergeju Roldūginu. Roldūgins ir tūs Vladimira Putina draugs, kas nereizi vien ir norādījis, kā ar biznesu nenodarbojas. Taču žurnālisti konstatē, ka ap 2 miljārdiem dolāru daļa no tiem valsts budžeta līdzekļi ir gājuši caur Roldūgina ārzonas firmām. Pētījuma autori pieļauj īstenībā nauda pieder Vladimiram Putinam. Taču federālie mediji šo stāstu noklusējuši un eksperti lēš, ka par prezidenta slepnajiem darījumiem uzzināja tikai ap 15% no Krievijas iedzīvotājiem. Latvijas televīzijas aptaujātie Maskavas iedzīvotāji šo ziņu par svarīgu neuzskata. Lai kā Putins nerīkotos, mums jau no tā nekas nemainās. Galvenais, lai ir darbs un normāla alga, a ko tur Putins dara vai nedara? Es pats esmu no Lielbritānijas un Maskavā nodarbojos ar ārzonu firmu dibināšanu priekš Krievijas klientiem. Un šis stāsts man nemaz nepārsteidz. Visiem Krievijā ir offshore, te vispār nekā īpaši nav. Neatkarīgie mediji bieži salīdzina Krievijas un Islandes reakciju uz Panamas skandālu. Kamēr Islandē milzīgie protesti, Krievijā viena cilvēka piketi pie valsts domes, kas tik un tā beidzās ar aizturēšanām. Islandes ministru prezidents atkāpjas, bet Krievijas prezidents dot mājienu, kā žurnālisti izmeklēšana, esot pret viņu vērsta sazverstība. Vai jūs ziniet, kas ir informācijas produkts? Paskatījās tos offshores un manis tur nav, bet jāstrādā ir, jo ir dota pavēle. Aiz tā visa stāv ASV amatpersonas un iestādes. To mums tagad parādīja Wikileaks. Putins arī noliec Panamas dokumentu faktus un pauž, ka viņa draugs Sergejs Roldūgins 2 miljārdus dolāru ir iztērējis dāvinot mūzikas instrumentus valsts iestādēm. Korupcijas pētnieki šo apgalvojumu apgāzuši jau nākamajā dienā. Eksperti secina, pagaidām offshore skandāls Vladimiram Putinam nekaitēs, bet Krievijas tauta šo stāstu var atcerēties nākotnē. Tagad Putinam nekas nelīp klāt, kā teflonam, bet, kad iedzīvotāja labklājums līmenis līdz ar ekonomisko situāciju kritīs, viss sāks pielipt, un cilvēki atcerēsies vienu, otru, trešo skandālu un šo arī. Novaja Gazeta žurnālisti pauž, ka Panamas dokumentu klāsts ir tik liels, ka noteikti sekos jaunie pētījumi un, iespējams, jauni Krievijas amatpersonu uzvārdi. Olga Dragiļeva, Jurijs Sergejevs, Latvijas televīzija, Maskavā.